Ģenerāla prokuratūrā ceļu līdz atbildīgajam prokuroram sācis satversmes tiesas iesniegums, kurā lūgts pārbaudīt Rīgas pilsētas centra rajona tiesas tiesneša Raimonda Bulu un maksātnespējas administratora Daiņa Bergmaņa rīcības tiesiskumu pirms vairāk nekā 3 gadiem izbeigtā kādas firmas bankrota lietā. Tās iznākumā sevi par cietušo vairāk miljonu latu apmērā uzskata Danske Bank. Ne tiesnesis, ne administrators nesaredz, kur būtu pieļautas kļūdas. Turpina Andris Lācars. Panorāmā jau stāstījām, ka Danske Banka lūdza satversmes tiesai mainīt maksātnespēju regulējošos likumus, jo uzskatīja, ka to dēļ zaudējusi gandrīz 3 miljonu latu, ko savulaik izsniegusi kompānijai 4. Planēta un tās īpašniekiem Jānim Līdumam un Roaldam Zeserim. Kompānija vēlāk atzīta par maksātnespējīgu, bet bankai nav izdevies iekļūt kreditoru pulkā. To atteicis maksātnespējas administrators Dainis Bergmanis, bet viņa lēmums apstiprinājis centra rajona tiesnesis Raimonds Bulls. Kamēr banka tiesājusies augstākās instancēs, firmas manta izūtrupēta. Satversmes tiesa 6 tiesnešu sastāvā atzina, ka likumi neesot vainīgi, bet rodas šaubas par to piemērojošo personu rīcības tiesiskumu. Šaubas izvērtēt lūgts prokuratūrai. Šobrīd, kad iesniegums ir reģistrēts ģenerāla prokuratūras kancelējā, tālāk šis iesniegums ir novīzēts un atrodas personu valsts tiesību aizsardzības departamentā, kur tālāk jau virsprokurors izskatīs šo te iesniegumu piekritību un attiecīgi tiks novīzēts kādam prokuroram, kas tālāk šo iesniegumu jau izskatīs. Bankas atversmes tiesnešiem sagādājusi informāciju, kas rada aizdomas par daudzinātajām maksātnespējas schēmām. Tās turīgiem uzņēmējiem ar zinošu administratoru un tiesnešu palīdzību, izejot bankrota procedūru, palīdz tikt vaļā no kreditoriem, turklāt saglabājot pat iepriekš ieķīlātus īpašumus. Rīgas centra rajona tiesnesis Raimonds Bulls uz panorāmas lūgumu komentēt šaubas, kas satversmes tiesai radušās par viņa rīcības tiesiskumu, atbildēja ar noraidījumu, lūdzot sākumā iesniegt jautājumus kā oficiālu iesniegumu. Vēlāk atsūtītā e-pastā tiesnesis norāda. Man nav zināmi tie apstākļi, pamatojoties uz kuriem satversmes tiesa izteikusi tās šaubas par manas rīcības tiesiskumu attiecīgajā maksātnespējas procesa lietā. Gandrīz visus, izņemot vienu, manus SIE 4. Planēta maksātnespējas procesā pieņemtos lēmumus, par kuriem jūs interesējaties, ir vērtējuši apelācijas un kasācijas instances tiesu tiesneši. Bijušais 4. Planētas maksātnespējas administrators savukārt skaidro, ka rīkojies likumīgi atsakot bankai vietu kreditoru klubā. Tā nesot iesniegus pareizos dokumentus, bet vēlāk maldinājus arī satversmes tiesu. Danske banka nepateica, ka viņi ir sagrozījuši kontu izrakstus. Proti norādījuši papildinātu informāciju, ne to, ko viņi norādīja administratoram, ne to, ko viņi norādīja Bulakungam, ja tiesnesim Bulam. Bet gan to, ko viņi pēc tam, kad jau bija pieņemts lēmums par viņu kreditoru prasību noraidīšanu, kas atbild arī Latvijas bankā sniegtajā informācijai, bija safabricējuši sev iekšienē. Bankas pārstāvjiem ir cits viedoklis. Ir reģistrēta zemes grāmatā hipoteika uz konkrētu īpašumu un ir maksāti šie aizdevumi bez šaubīšanās līdz krīzes brīdim. Un tad iestājoties krīzē, parādnieks ir izdomājis, ka viņš varētu vairāk nemaksāt un tad mēģināt izcelt no nodrošinātā kreditora kontroles kādu no īpašumiem, kuru tālāk faktiski pēc zināma laika atkal atgūt, izmantojot maksātnespējas procesu. Satversmes tiesas iesniegumā prokuratūrai minēts, ka Bergmaņa rīkotā izsolē 4. Planētas īpašumu pārdoti pāris mēnešus vecai firmai CH Rent. Tāpēc gada likvidēta, bet daži no īpašumiem atkal nonākuši agrāko saimnieku Līdumu un Zeseru kontrolē. Nekustamos īpašumus iegūta CH Rent. Ne Zeseris, ne Līdumus neieguva, un es nezinu viņu tiesiskās attiecības ar ieguvējiem. Kādas bijušas maksātnespējas procesa aizkulises un cik pamatotas ir satversmes tiesneša paustās bažas par tā likumīgumu, prokuratūra varētu skaidrot vairākus mēnešus. Andris Lātars, Aigars Kovaļevskis, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.